Re, viss ēters ir te! Atsaucoties Ukrainas veselības ministrijas aicinājumam šonedēļ Ukrainā, veselības ministrijas un neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta pārstāvi nogādās ziedojumu ar zālēm un medicīnas ierīcēm. Tas ir nav pirmais, bet ir šobrīd lielākais ziedojums Ukrainas mediķiem. Jā, un šobrīd mēs esam sazvanījušies ar veselības ministrijas parlamentāro sekretāru Ilmāru Dūrīti. Labrīt! Labrīt. Jā, Latvijā tiešām Ukrainai ir iepriekš ziedojis dažādas medicīnas preces. Kas šoreiz ir šī ziedojuma kravā, kas Ukraiņiem pat labam visvairāk ir nepieciešams? Jā, nu, pirmkārt es gribu teikt, ka šis ziedojums ir lielākais līdz šim notikušais ziedojums medicīnas tieši un šeit medicīnas jomā un palīdzības jomā. Un plānojam, ka šis krāvas Ukrainā varētu ierasties šodien, pusdien, iespējams, nu, pēcpusdienā, precīzi laiks, protams, ir grūti prognozēt. Jāsaka tā, ka galvenokārt pēc daudzām ilgstošām, teiksim, arī iepriekšējām sarunām ar Ukrainas pusi, mēs esam nu, sarūpējuši to, kas tiešām Ukraiņa pusē ir visvairāk nepieciešams, un tur tātad faktiski šī palīdzība sastāv no diezgan liela apjoma medikamentu, kas nepieciešami tieši ievainotajiem cilvēkiem. Tie ir pretsāpju medikamenti, tie ir medikamenti, kas palīdz novērst nu, tātad smagu ievainojumu radītas ciešanas sāpes, kas ir ārkārtīgi nepieciešams Ukrainas pusē, lai tālāk šos cilvēks varētu, nu, teiksim, ārstēt un glābt. Nu, otra daļa kravā ir medicīnas aprīkojums, kas ir domāts lauka hospitāļa apstākļos izmantojams, tie ir gan, teiksim, dažādi dzīvības funkciju monitori, gan elpināšanas iekārtas, gan arī perfuzijas sūkņi un tā tālāk. Nu, principā, es domāju, ārkārtīgi svarīgi patreiz ir turpināt visiem mums un arī Latvijai atbalstīt Ukrainu, jo mēs redzam, ka, varbūt, pierodot pie šīs situācijas un pie šīs ielas, kardarbības konflikta, tad faktiski varbūt tā uzmanība citām valstīm nu, vispār kopumā tā kā drusīt noplok. Man liekas ārkārtīgi svarīgi arī šeit uz vietas, esot Ukrainā, var sajust to, cik ļoti Ukrainai ir nepieciešams citu valstu, tas ir Latvijas atbalsts. Ja? Un tāpēc man kā ārkārtīgi svarīgi to turpināt un saprast, ka nekas jau nav beidzies. Un tieši tagad varbūt, kad ir bijuši pirmie palīdzības un ziedojumi, un arī Ukrainai sāk izsīkt savas gan medicīnas preču, gan iekārtas un zāļu rezerves, ir tiešām ārkārtīgi svarīgi šajā laikā šie ziedojumi, ko arī Latvija var Ukrainai sniegt tieši atbalstot šo ārstniecības jomu. Dūriši kungs, jums ir paredzēta tikšanās arī ar Ukrainas veselības ministru. Kas ir tās tēmas, ko esat plānojuši pārunāt, un kas ir tā palīdzība, ko Latvija būtu vēl gatava sniegt Ukrainai? Jā, šodien mums tieši paredzēta tikšanās pulksten desmitos ar ministru Lešenko kungu, un kopumā mēs plānojam gan pārunāt to Ukraina sēstu, efektīvāk jau izmantot tad esošo mūsu sniegto atbalstu un arī tos tad šo ziedojumu. Mēs plānojam pārunāt arī tālākos tātad jautājumus galvenokārt divos virzienos, kā Latvija varētu un faktiski tur mums diezgan lielas iestrādnes palīdzēt nu, nodrošināt Ukrainā cietušo karavīru un militāru personu rehabilitācijas procesam, un mēs plānojam, ka jau augustumā varētu ierasties pirmā grupa uz šo rehabilitācijas procesu, mūsu rehabilitācijas centrā Vaivari. Tāpat otrs sarunu bloks ir tēma, ir kādā veidā mēs varam efektīvi nodrošināt tieši pacientu un tieši jau tādu akūtāku slimu pacientu transportēšanu uz Latviju un ārstēšanu pie mums, tajos gadījumos, kad ir nepieciešams kāda specifiska ķirurģiskā ārstēšana, rekonstruktīvā ķirurģija,
Turpat mums liela sadarbība, un paldies kolēģiem no Rīgas Valsts un Klīniskās universitātes slimnīcas. Mums ir pārstāvs arī vēl šodien tikties ar ministru vietnieci un kopā apmeklēt iekšlietu ministrijas slimnīcu, kurā notiek arī pacientu ārstēšana. Tāpat mēs plānojam tikties ar bruņoto spēku ģenerāli Tatjānu Ostašenko, lai izrunātu tieši šos jautājumus par cietušo šo karavīru un militāru personu transportēšanu. Un vēl ir arī labi uzsvērt šī sadarbība. Svarīgi mēs gribam nodibināt tiešākus kontaktus ar speciālistiem Ukrainas pusē, kas varētu dot lielu atbalstu un tieši tādu apmaiņu ar mūsu speciālistiem, tāpēc delegācija arī mūsu neatliekamās medicīnas palīdzības katastrofu centra vadība, lai mēs varētu ņemt pieredzi no ukraiņiem, kādā veidā viņi darbojās šajos krīzes apstākļos un kā viņi sagatavo savas sistēmas, lai būtu gatavībā. Un arī šeit runājot ar iedzīvotājiem, pat, teiksim, uz ielas, cilvēki saka, ka ir ārkārtīgi svarīgi būt gataviem šādām situācijām. Un tāpēc arī mums ir līdz šie speciālisti, un mēs gribam, teiksim, iegūt šos kontekstus, lai mūsu speciālisti varētu mācīties no ukraiņu kolēģiem, kā menedžēt šādu krīzi. Jā. Tik tālu par Latvijas iespējām sniegt palīdzību Ukrainā, bet izmantojot iespēju, ka esam sazvanījušies ar jums, mēs vēlamies jautāt arī par citu tēmu. Vakar Rīgā pie Veselības ministrijas notika mediķu brīdinājums streiks, pulcējot apmēram 500 mediķus, aicinot rast citēju papildu finansējumu nozarei un arī zemajām mediķu algām. No septembra beigās plānots pilna apjoma nozares streiks. Ko ministrija darīs šajā laikā un vai meklēs kādu risinājumu? Esīs informācijas, kā ir noritējušas Veselības ministrijas valsts sekretārs sarunas arī ar protestētājiem, bet katrā ziņā es gribu uzsvērt to, ka pēdējo 3 gadu laikā, un sabiedrība, es domāju, tas arī ir zināms, mēs esam ļoti centušies, un medicīnas darbinieku, un tos par pārstu medicīnas māsu atalgojums ir būtiski palielinājies, un būtiski pieaudzis, sevišķi mēs skatāmies kopumā uz arī pārējo nozaru un pārējo nozaru darbinieku atalgojuma tā pieauguma fona. Neapšaubāmi atalgojuma līmenis, jo projām medicīnas darbiniekiem ir nepietiekams. Sevišķi mēs runājam varbūt par mazāk kvalificētiem medicīnas darbiniekiem. Un šajā jautājumā Veselības ministrija jau strādā kaut vai tad runājot par to pašu veselības aprūpē strādājošo un ārstu atalgojumu, jauno atalgojumu modeli. Ja. Tā kā tas, šie jautājumi tiks risināti. Es domāju, ka sarunās mēs atradīsim šos kopsaucējus ar mediķiem un virzīsimies uz priekšu bez, es ļoti ceru, bez kādiem plašākiem plašākām protestu akcijām un streikiem, jo tiešām pēdējo 3 gadu laikā vairāk kā 300 miljoni eiro ir ieguldīti atalgojumā un atalgojums ir būtiski pieaudzis pēdējo gadu laikā medicīnas nozarē. Jā, skaidrs sakosim līdzi, jo sarunas, protams, ir veids, kā rast risinājumu. Paldies arī par sarunu un lai droši atrašanās jums Ukrainā. Paldies. Sarunājamies ar Veselības ministrijas parlamentāro sekretāru Ilmāru.